parunāsim par to, vai mārketings un kādos gadījumos var būt outsourcēts jeb ārpakalpojums. Un mans vārds ir Jānis Rozenblats, es jau 10 gadus vadu kompāniju Mailigan. Mēs esam e-pasta marketinga automatizācijas platforma un strādājam ar tūkstošiem klientu visā pasaulē un gadā izsūtam virs 3 miljardiem e-pastu. Tas ir tas apjoms, ar ko mēs strādājam. Un ko es sapratu tikai nesen, 2 gadu atpakaļ, kad īstenībā mūsu misija vai vīzija ir palīdzēt uzņēmumiem stāstīt savus stāstus un tādā veidā augt. Bet šodien runāsim par to otru izaicinājumu, kas ir marketinga cilvēkiem. Un lielākā daļa no mums domā, ka mēs varam izdarīt visu paši. Un tas ir bieži vien kļūdaini, jo mēs nepārzinām tehnoloģijas, mums pietrūkst stratēģijas vai resursu. Un ja mēs domājam par pašu marketingu, no kā sastāv, jums uzņēmumos noteikti ir vismaz viens cilvēks vai komanda, nu tad jautājums, vai jūs pildat visas šīs funkcijas. Ja? Tur ir gan SEO, jeb optimizācija, e-pasta marketings, tur ir sociālā tīkla, mediju managements, tur ir pārdošanas reklāmas. Un kurš pilda šeit visas norādītās funkcijas savā uzņēmumā? Viens. Tad pārējiem noteikti ir sadalītas šīs lietas un kaut kas iztrūkst. Un jautājums, vai uzņēmums ir pilnvērtīgs tad, kad iztrūkst vienu no šīm funkcijām? Mums jābūt ir sociālais medijos, mums jāpiesaist jauni klienti, mums ir jārunā ar viņiem e-pastā, ir jāveido saturs. Šīs funkcijas ir pilnībā jāapkalpo. Bet veiksmi nosaka trīs pamat lietas. Pirmā būs stratēģija, vai vispār tavam uzņēmumam, jeb tev kā mārketinga cilvēkam ir stratēģija un process, kas to atbalsta. Otrā lieta būs tas tavs saturs un kurā brīdī klientam tu viņu piegādā. Bet trešā lieta, kur ir tāda kritiskā, ir tā komanda. Vai tava komanda ir spējīga un gatava, vai viņai ir resursi, vai viņi ir izglītoti, lai vispār gribētu to izdarīt. Es teikšu tā, mums jo vairāk pieredze un vecums un briedums, nāk, vai ne, tad mēs sākam domāt savādāk. Es sākumā domāju, ka cilvēki atnākot pie manim strādāt, viņš ir profesionāls, es viņu paņēmu tajā darbā, un viņš izdarīs to, ko man vajag. Un es viņu noliku stūrītī, iedevu kompjuteru, un viņš sēdēs un piegādās. Bet tas vispār nekad nestrādā. Viņam ir jābūt pastāvīgi apmācītam, izglītotam, viņam jābūt vai nu lielam, vai cik lielam, viņam jābūt budžetam, viņam jābūt pieejamai informācijai, rīkiem. Un tā ir mūsu atbildība kā vai uzņēmuma vadītāja vai nodaļu vadītāja, ka mēs to dodam. Tagad mēģināsim atbildēt uz to, kad ir vērts vispārībā ņemt ārpakalpojumu. Šodien mēs jau runājām, dzirdējām diezgan daudz tos pamatnosacījumus, bet man tā definīcija patīk šādā veidā. Tad, kad tu zini, ko tu īstenībā vēlies sasniegt, kāda ir tava uzņēmuma mērķi, un otrs svarīgākais, vai tu esi gatavs ieguldīt savu laiku, jo neviens ārpakalpojums nav tāds, kurš var pats pa sevi dzīvot un īstenībā būt efektīvs. Tev ir jābūt ļoti spējīgam projektu vadītājam, vai tu esi uzņēmuma vadītājs plus projektu vadītājs, vai tev ir atsevišķi cilvēks izdalīts pārvaldīt ārpakalpojumu. Jo reti kurš būs tik ieinteresēts tavā biznesa attīstībā kā tu pats, līdz ar to tev ir jāmenedžē. Un jāvēlt laiks, neskatoties uz to, ko tev saka ārpakalpojumu sniedzējs. Mēs paņemsim visu, ko tu man dod, tev nekas nebūs jādara, un tev viss būs baigi labi. Tā nav. Bet tātad, kas parasti pietrūkst, ir cilvēka resursi, tad ir zināšanas, ir pieredze tieši tajā konkrētajā disciplīnā, un tu nevēlies dalīt savu fokusu. Un fokus dalīšana uz biznesu ir veids, kā tu neaudz pietiekoši ātri vai diezgan ātri. Un tagad, man liekas, catchy taglines, 8 iemesli izmantot marketinga ārpakalpojumu. Pēc tam mēs varēsim aiziet parunāties sīkāk, ja gribēsiet, bet nu labi, es iedošu to patiešām, kā es redzu, kad un kādēļ izmantot. Pirmais iemesls ir iegūst pieredzējušu komandu. Un lielākā daļa no ārpakalpojumu sniedzējiem, viņiem ir cilvēki, vairāki cilvēki, kas veic tās nepieciešamās disciplīnas funkcijas. Konkrēti marketingā tas būs programmētājs, dizaineris, satura cilvēks un vēl projektu vadītājs iespējams. Atkarībā pēc kādas tās, teiksim, konkrētā marketinga disciplīna, pieņemsim e-pasta marketingu, arī e-pasta marketinga stratēģis varētu būt. Ja? Bet tās ir tās funkcijas, kuras ir jāveic. Un tad bieži vien
tie ir 2, 3, 4 cilvēki, kas strādā pie projekta. Otra lieta, kad tu samazini izmaksas un riskus, izmaksas var samazināt veidā tā, ka ja tev būtu jāalgo viens pilnu laiku dizaineris, ja tev būtu jāalgo viens pilnu laiku programmētājs, lai izpildītu šo konkrēto uzdevumu, tas būtu dārgāk nekā uz dažām stundām vai uz projektu paņemt komandu. Jo reti, kad tu ārpakalpojumu ņem pilnu laika cilvēks, bet tas ir projekts. Un tad, ja pastiep to projektu izmaksas mēnešos un tikai tajās stundās, ko tu ieguldi, tas ir lētāk un riski ir mazāki. Cilvēki un ar industrijas pieredzi tā ir tā nākošā, svarīgākā lieta. Reti, kurš spēj jaunākās tehnoloģijas apgūt, reti, kurš spēj sekot līdzi trendiem pietiekoši ātri. Mārketings tā ir lieta, kur mainās pa mēnešiem, es teikšu, tur ir jauns sociālo mediju rīks, tur ir jauns e-pasta rīks, tur ir jauns kaut kāds Google ir pamainījis savus algoritmus, lai renkotu tevi ar optimizāciju un līdz ar to ir cilvēki vajadzīgi, kuri seko līdz tam. Un redz, kur uzņēmumi ir laiks vienam mārketinga cilvēkam darīt un vēl sekot līdz trendiem, jo tā nav viņa vienīgā funkcija. Tad ir nākošā lieta, ka tev ir pieejama šīs jaunākās tehnoloģijas. Bieži vien viņas ir dārgas. Mums, pieņemsim, ir viena tāda integrācijas platforma, kas maksā minimums 200 eiro mēnesī. Bet ko mēs varam darīt? Mēs varam klientam izdalīt tikai mazu daļu no tā. Viņš var maksāt tikai 10 eiro mēnesī par to, ka viņš izmanto to integrāciju, bet mēs viņu saskaldam. Tas varbūt arī daudz dārgāks produkts resurs. Vienkārši, ja ir ārpakalpojumu sniedzējs, viņam ir pieejama tehnoloģija, ko viņš var dalīt, skaldīt. Un interesanti, šis grafiks parāda, kā ir attīstījusies tā, teiksim, marketing tehnoloģija, vispār tas landscapes. No 10-7 gadu laikā, no 100 līdz 1000, un tad jautājums, kuru no viņiem izvēlēties. Un pieži vien ārpakalpojumu sniedzējs ir tas, kurš jau ir spēlējies ar daudzām lauzes tur galvu, un viņš izmanto to, kas strādā viņam, vai, lai piegādātu to pakalpojumu labāk. Un tā, ja mēs domājam par mārketingu, arī par tādu tehnoloģiju steku saucamo, jeb tehnoloģiju tādu paneli, ko ir vērts būvēt, tad tās būtu CRM sistēma vai ERP sistēma, tad būtu kaut kāda mārketinga automatizācijas sistēma, piezemēšanās lapas, lai varētu konvertēt jaunus potenciālus cilvēkus, ja, analītiku noteikti, bloks, lai saturu veiktu. Un tam visam apakšā varētu būt šāds integrators, kas saucās Zapieris. Ja. Tad, atkarībā no apjoma, viņš maksā, pieņemsim, 200 eiro. Mēs varam izdalīt tikai konkrēti mazu maksu tam klientam. Tas ir tāds ieguvums. Piektā lieta. Tu vari nofokusēties uz savu biznesu, un tas ir, man liekas, super kritiski. Ka es varu paļauties uz kādu, ko es paņemu pie sevis kā ārpakalpojumā, ka viņš veiks to funkciju labi, man ir jānodrošina, ka viņš sūta man atskaites, katru nedēļu man ir jāiesaistās atbildēt uz kritiskiem jautājumiem, bet realitātē es fokusējos uz tām lietām, kas man kā uzņēmumu teiksim, vadītājiem vai nodaļas vadītājiem ir svarīgākas. Mārketings, un es teikšu, lielākā daļa biznesa procesa, viņiem ir jābūt pastāvīgiem. Un kas notiek, ka, ja ir iekšā komanda, resursi ir ierobežoti, vai tev kā vadītājiem resursi ir ierobežoti, tad tu izdari vienu lietu, un tu viņu atstāji, un tad, kad tu tiksi, ka tev viņa paliks sāpīga, pietiekoši sāpīga, tad tu ies un viņa atkal darīs, vai turpinās darīt, vai stieps. Ar mārketingu viņam ir jābūt pastāvīgam. Viņam jānotiek visu laiku. Sarunām ar klientu jānotiek visu laiku. Ziņām, teiksim, tevi jābūt top of mind. Tas ir top, teiksim, tā ir pats svarīgākā funkcija mārketingam, manuprāt, ir jābūt top of mind. Jeb vienmēr jābūt kaut kur dzirdamam, redzamam. Tāpēc to nevar palaist kampaņveidīgi un tad neko nedarīt. Pakalpojums uz pieprasījumu, tā ir otra. Tas ir veids, kā arī tās izmaksas samazinās un riski. Es strādāju ar ārpakalpojumu tad, kad man viņš ir vajadzīgs. Vai viņš ir projektveidīgs, vai viņš ir tīri mēnesī 10 stundas vai 2 nedēļas katru mēnesi, notiek kaut kādas aktivitātes. Un reti, kad cilvēkus, kad komandā nebūs, kurš viņu aizvieto. Ja mums iekšā komandā marketingā ir viens vai divi cilvēki, viens saslimst, otram piedzimst bērns, jums nav marketings. Ārpakalpojums sniedzējiem bieži vien ir ar ko aizvietot, un tas tā, tiksim, turpinājums notiek. Un piesaistot ārējo kompetenci, bieži vien ir
cits skats uz tavu biznesu. Cilvēki, kuri redzējuši daudz dažādas projektus, daudz dažādas veiksmes un neveiksmes stāsts, viņi var iedot savu perspektīvu. Un to nekad neviens tā baigi neiedomājās, kad algo vai nu, meklē ārpakalpojumu sniedzēju, cik viņš īstenībā ir pieredzējis un kompetents vispārībā biznesā. Un tas ir, tā ir tāda grūti novērtējuma vērtība, bet ir jāļauj vai jādod tādu iespēju ārpakalpojumu sniedzējiem ieskatīties mazliet dziļāk. Bieži vien, kad es tiekos ar klientiem, mēs runājam 80% ne par to tēmu, kas ir tieši saistīta ar to projektu, jo es viņu varēšu izpildīt un mēs varēsim par viņu runāt vēlāk. Bet ir jāiepazīstās ar to biznesu un biznesa problēmu un vēlmēm un vajadzībām un stratēģiju, un tad tu nāc ar saviem risinājumiem pēc tam. Tās sarunas, kas ir bieži vien klātienē, viņas ir daudz intīmākas par pašu biznesu. Un tad jautājums, vai e-pasta marketing var veikt kā ārpakalpojumu, un manuprāt, e-pasta marketings vispār ir kā maize un ūdens jebkuram biznesam. Un ja viņš netiek veikts pastāvīgi, pilnvērtīgi, tad jūs zaudējat jau tagad vien tikai sēžot. Kamēr man e-pasta marketings strādā, kamēr es guļu un kamēr es te uzstājos. Tas ir visefektīvākais digitālā marketinga rīks un precīzāk viens eiro ieguldīts e-pasta marketingā var nest līdz pat 43 eiro atdevi. Bet kurā brīdī ir vērts to darīt? Un, manuprāt, tas ir tāda aptuvena statistika. Ja jums ir vismaz 1000 e-pasta abonenti, un jūs pieaudzējat savu to e-pasta datubāzi vismaz par 50. Tie ir ļoti mazi cipari, konservatīvi. Es biju Amerikā vienā konferencē. Viņiem vidējs tāds sākums vispārībā uzņēmuma datubāzei ir ap 100 tūkstošiem. Mēs runājam par 1000, ka tas ir brīdis, kurā vērts sākt, viņi tā neuzskata, kad ir vērts sākt, kad nav 100 tūkstoši. Un ir iedarbināti tie pamata kanāli, lai īstenībā varētu audzēt. Jo e-pasts nav pārdošanas kanāls, kur tu var paņemt e-pasta datubāzi, atnāk izvēlēties jebkuru programmatūru un tagad sākt reklamēt savu produktu tiem, kuri nav devuši atļauju. Līdz ar to tev ir vajadzīga atļauja, tev ir vajadzīga datubāze, tev ir vajadzīgs pastāvīgs pieaugums tajā datubāzē, lai tu varētu ar viņiem runāt un lai ir ko vispār ir ārpakalpojumā darīt. Gala mērķis ieviest dzīvē ir dzīves cikla marketingu, jo ja mēs domājam par e-pasta marketingu kā reklāmas kanālu, bieži vien mēs domājam viņu kampaņveidīgi, ja reklāmas notikums ir jauns produkts vai akcija, un tajā brīdī mēs runājam ar visiem vienlaicīgi ar vienu ziņu. Bet tas, kas ir jādara, kad jādomā par klientu dzīves ciklu, kad no tā brīža, kad viņš pieskarās pirmo reizi, viņam ir sava teiksim, dinamika, cik viņš ir zinošs par produktu, cik viņš ir lojāls, vai viņš ir pircis vai nē. Un attiecīgi ir jābūvē e-pasta marketings balstoties uz dzīves ciklu. Šeit piemērs, kā pirmais bloks ir jauni klienti, tad ir mērķis ir viņus iegūt kā teiksim, maksājošs klients un turēt augšā ar lojalitāti, ar izdalītēm, teiksim, piedāvājumu tikai viņiem, ar attiecību būvēšanu. Un tad, kad viņi mirst, mēs saucam viņu par mirušiem, tajā gala, teiksim, labajā pusē sarkano, tad ir iespēja atdzīvināt viņus ar dažādām taktikām. Vislabākais piemērs ir e-pasts, vai tu esi miris tematlaukā. Tas saņem ļoti lielu atdevi, patiešām. Un tad, tikko mēs viņu to uzmanību iegūstam, tad mēs varam ar viņu atkal sākt runāt un strādāt. Bet tas ir tā, katrā no šiem punktiem varbūt viens, vai varbūt ķēde ar e-pastiem, kuri veicina nākošo vēlamo veiksmes soli. Kad izvēlās pārpakojumu sniedzēju, tad ir tādi četri pamatpunkti. Pierādām pieredzi. Es ieteiktu strādāt ar cilvēkiem, kam ir, ka jūs varat parādīt, ka jūs varat paprasīt, un viņam ir track record, viņam ir pierādījums, ko viņš ir izdarījis ar kādiem rezultātiem. Stratēģiska vīzija, tas ir tas, ko es runāju, ka tas tu redzi tālāk par tiešo uzdevumu, jo bieži vien jūs nākat pie ārpakalpojumu sniedzēja ar vienu problēmu, ko jūs tagad gribat atrisināt, bet vai nu tas pats pakalpojumu sniedzējs vai tas kanāls, ko jūs izmantojat, varbūt stiepts vēl tālāk. Vēl viena lieta ir svarīga kultūras sadarbība, jo ja jūs ņemat komandu, viņai jābūt daļai no komandas. Ja jūs kā vadītājs
pieņemat darbā komandu, kura nesadarēsies ar jūsu cilvēkiem, tā būs īsa ātra nāve. Un tad vēl viena lieta ir svarīga, tie procesi, tātad vai jūs katru nedēļu tiekaties, vai jūs katru nedēļu saņemat atskaites, kā jūs plānojat budžetu, procesiem jābūt skaidriem. Nevis, ok, mēs sāksim strādāt, un tad, kad mēs nonāksim līdz tam, tad mēs par to padomāsim. Ideāli, ja viņš noliek jums uz galda procesu plānu, kā jūs strādājat. Paldies, audziet un stāstiet.